Re, viss ēters ir te! Jāņu zāles un vainagi, tautas tēpi un stilizēta brunči, ķimeņu siers un īsta rupmaize. Tas viss nopērkams gadskārtējā zāļu tirgū Doma laukumā. Daudz pircēju tur piet arī palūkoties, kas jauns vai neredzēts pa šo gadu darināts, un šādu jaunumu netrūkst. Amatnieki sarūpējuši gan bumbuļu paklājus un cukura cepumus, gan sveces, kas izskatās tik gardas, ka ik pa laiciņam kāds mēģina tajās iekosties. No zāļu tirgus turpināja Kīnca. Ikgadējais zāļu tirgus nav tikai tirgus. Tā reizē ir vieta, kur amatnieki un meistari satiek pircējus, un, protams, tā ir iespēja gan sagādāt visu nepieciešamo svētku galdam, gan pirtī, gan sev pašam. Vairāk stilizēti būs pasaukums, kur tautas tarpos tā kā sākums ir, un mēģina piemeklēt jostu. Nē, es neesmu slinks, man gluži vienkārši šodien nav laika, jo šīs ir ļoti labas pēc kvalitātes. Bērzu pirtslots, kas varbūt labāks? Jā, protams, tas ir tas tāds, nu, pamats visam. Pirmkārt, paskatīties, kas jauns, kas un tautisks. Es negrāk meklēju savu linu krāklu, mēs nopirkām dēlam. Es arī pats sev gribu linu krāklu savu. Vienreiz gadā tikai tāda sanā. Ir arī tā kļavu lapiņa apakšā parādi. Jā, ir. Daudz. Vai tu pats tos klinģerus arī cepi? Jā, es pats cepu. Kas ir tajā ūdens kliņģeri iekšā izstāsti? Tur ir ņemam vispirms miklu un viņu vāram ar sāli, un pēc tam viņu cepam. Mēs gribam pateikt, es un kolektīvs grib pateikt lielu paldies manam mīļajam Jāņoklim, kurš katru gadu par mums tur rūp un ierāda mums tās dabiskās pļavas, kuras vēl kaut kur ir palikušas, kur mēs tās puķas varam salasīt. Jo apstrādātos laukos, kā mēs zinām, tādas puķas neaug. Jāņi ir tad, kad saplūc pļavas pļavu vienā saujā un tad ir līgo. Ziedi, nu sirdspriekam pirmam kārtam, kur līgoši savās lauku mājās. Kur citu? Kur tas ir? Ai, tālu, gandrīz pie kolkas raga. Kas tie bumbuļi ir? Uz viņiem sēž, guļ, priecājās, dizains. Sāku es ar to, ka es gribēju savā mājā, tur ir fotogrāfijas, un tā vedeklis teica, ka nu, vajag cilvēks apriecināt. Tā jau otro gadu priecina. Kā tos bumbuļus taisa? Ar rokām, viss ir ar rokām. Masas no kādas? Un ar rokām jātaisa. Sapu. Cik tā automobīles maksā? Un jūs ziniet, kā pieaugies, šie saka, ak, Dievs, jā. Lūdzu divus. Bērni, ak, šausmas šitas, lūdzu divus. Jā, bērni kā trakuši. Bet Jūlijas Kaņevskas sveces atgādina gardu desertu un tiešām nav ēdamas. Pateicoties Covidam. Sēdien jau izdomāju, kaut ko tādu, kas mums, nu, kaut kas neparasts tās, lai būtu. Un tad sāku veidot tādas sveces. Un tas sveces ir degilgi un arī un patīkama dāvana. Nu, mazākie labprāt apēstu visu, man liekas. Ziniet, kā vīrieši skrien pirmie, tie pirmie skrien vīrieši. Jā, saldējums un tā. Un, jā, bet nu, bērni ne, bērni kaut kas sapratīgāk, bet vīrieši skrien pie saldējuma. Klustīgu, bet prātīgu līgošanu vēlot Aija Kīncēns Kupč, Latvijas televīzija.